Re, viss ēters ir te! Pēc visu 14. Saeimas vēlēšanās nodoto balsu saskaitīšanas pašlaik ir zināms, ka jaunajā parlamenta sasaukumā ir iekļuvuši 7 politiskie spēki. Un paredzams, ka šonadēļ norisināsies aktīvas sarunas par koalīcijas veidošanu. Valsts prezidents Egils Levits jau šodien uz Rīgas pili aicinājis visus Saeimā ievēlētos politiskos spēkus, lai pārunātu redzējumu par nākamās valdības uzdevumiem. Un šobrīd arī ar valsts prezidentu esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Labrīt. Vēlēšana rezultāti, protams, ar pamatīgu intrigu gaidīti vairākos politiskajos spēkos un izrādījies arī dažiem tas visai negaidīt pēdējā brīdī. Kā jūs vērtējat šo iznākumu, redzot to šobrīd tajā fināla salikumā pēc balsu saskaitīšanas? Vispirms es gribētu pateikties vēlētājiem, kuri ir izrādījuši lielu aktivitāti, un man jāsaka, tas ir lūzuma punkts, jo šīs ir 10. Vēlēšanas, kopš Latvijas valsts atjaunošanas. Un visu laiku vēlētāju dalība gāja uz leju. Un šeit pirmo reizi vēlētāju dalība ir pieaugusi. Tā kā mēs redzam, ka ir sasniegts iepriekšējās vēlēšanās zemākais punkts, un tagad atkal pilsoņu līdzdalība vēlēšanās ir pieaugusi. Otrkārt, es gribētu pateikties konservatīvo partijas deputātiem un ministriem un attīstības par deputātiem un ministriem par līdzšinējo darbu šajā Saeimas sasaukumā un valdībā. Tas ir bijis nopietns un smags darbs. Tagad vēlētājs gan nav devis pietiekoši mandātu turpināto Saeimā, taču mums ir jānovērtē šis līdzšinējais darbs. Vai jūs pārsteidzat, ka nav šīs partijas, kas tomēr iegūt diezgan apjomīgu, atceramies taču pat pie valdības sastādīšanas sākotnē, vai kā versija izskatītas vai aicinātas, ka tomēr nav saņēmušas pietiekamu vēlētāju atbalstu, lai pārvarētu barjeru? Jā, respektīvi nav saņēmušas, un tagad nākamā Saeimā būs atkal gan tās esošās partijas, gan arī citas partijas. Attiecībā uz vēlēšanu rezultātu. Man jāsaka, ka arī šeit mēs varam zināmu pozitīvu tendenci redzēt, kas atbilst arī Eiropas kopējai tendencei, ka divas trešdaļas un vairāk cilvēki ir balsojuši par demokrātiskā spektra partijām. Tās ir tās partijas, kuras atbalsta mūsu valsti, kuras stāv uz satversmē ietvertajām vērtībām un dod savus atšķirīgos redzējumus un piedāvājumus. Un starp tiem arī ir vēlētājs izvēlējies. Tas ir lielākā daļa partijas, un es teiktu, divas trešdaļas ir katrā ziņā piedara pie demokrātiskā spektra. Līdzīgi kā citās Eiropas valstīs, bet man jāsaka, nevis vairāk, ir arī tādas partijas iegūšas balsas, kuras stāv ārpus demokrātiskā spektra. Attiecībā uz iespējamajiem koalīcijas partneriem un iespējamo koalīcijas veidošanu, šodien man būs sarunas ar visām frakcijām, kuras ir iekļuvušas nākamajā Saeimā, un tad mēs redzēsim aptuveni kāds varētu izveidoties vispirms veidols nākamajai koalīcijai. Tās sarunas nebūs vieglas, jo redzējumi ir atšķirīgi. Taču es esmu drošs, ka zināmā laikā cerams, teiksim, uz nākamās Saeimas sasaukšanas sākumu, varbūt arī drusku, bet tas varētu ievilkties, nākamā koalīcija būs gatava. Sakiet, lūdzu, jūs sakat, ka tiksieties šodien ar visām jaunajā Saeimā ievēlētajām partijām. Stabilitāte arī dosies pie jums, jo stabilitātes līderis Raskļikovs iepriekš arī izteicās, ka neredzot jēgu šādai tikšanai, jo skaidrs, ka tāpat viņam jau neusticēs neviens valdību veidot. Es uzaicināju visas frakcijas, un kura nenāk, tā nenāk. Teiksim, tā ir viņu izvēle.
Jautājums par to, cik neapšaubāms vai skaidrs pašlaik ir nu, tas jūs redzējums par to, ka Krišānim Kariņam, kā līdzinājām valdības veidotājam un vēlēšanās uzvarējušās jaunās vienotības premjermāta kandidātam būtu jāturpina darbs. Vai tas nozīmē, ka ir pietiekami skaidrs jau šis fakts, vai tas arī vēl būs atkarīgs no sarunām, kas notiks gan partijas starpā, gan jums ar partijām? Katrā ziņā vēl attiecībā uz ministra prezidenta kandidātu notiks vēl sarunas. Taču man jāsaka, ka Krišānim Kariņam, kā uzvarējošās partijas līderim un ministra prezidenta kandidātām, ir labas izredzes turpināt šo darbu. Bet tas, protams, ir atkarīgs no sarunām. To tagad būtu pāragri kaut ko jau stingri teikt. Sakiet, lūdzu, jūsuprāt, cik pat laban skaidri šobrīd jau iezīmēs tas, kāda varētu būt nākamā koalīcija? Jo skaidrs no vienas puses tīri matemātiski pietiek trim spēkiem salikt savus spēkus kopā, bet nu, varbūt, ka plašākai stabilitātei vajadzētu plašāku koalīciju. Nu, es domāju, ka tieši tas arī būs tas galvenais jautājums, kas būs jāizšķir nākamajās nedēļās. Tātad trīs partijām pietiek vietu skaits, lai izveidot koalīciju, kas būtu 54, taču labāk būtu, ja būtu vairāk, bet nu, tas ir atkarīgs no koalīcijas partijas sarunām. Sakiet, lūdzu, vai jūs mudināsiet partijas, nu, varbūt mazliet mīkstināt savu nostāju atsevišķās tādos ideoloģiskos jautājumos, kur ir šīs krasās atšķirības, teiksim, Nacionālajā apvienībā un progresīvajiem, nolikt to uz kādu laiku malā un strādāt kopā, vai arī nu, neiejauksieties un lai tad dara? Mans uzstādījums būtu, ka koalīcijai jābūt darbaspējīgai, ka tā varētu noturēties 4 gadus un ka tā ir jābūt nopietnai reformu programmai, kur visas koalīcijas partijas patiešām strādā kopā kā komanda, nevis mēģina ieknāpt viena otrai. Tā kā tas būtu tas primārais mēķis un, protams, ir labāka koalīcija ir plašāka, bet nu, tas atkarīgs no rezultāta, no sarunu rezultāta. Es mēģinu saprast to loģiku, kas ir viena lieta ir likumos un priekšrakstos, otra kāda ir tradīcija Latvijā. Vai jūs gribat sagaidīt tādu pilnvērtīgu modeli, jau ko sagatavo partijas un jums aiznes, un tad jūs nominēt premjeramata kandidātu, vai jūs pašu sarunās ar partijām šis redzējums izkristalizējas, un tad jūs gatavs esat nosaukt a priori, kas ir jūsu funkcija, protams, kā valsts prezidentam, nosaukt, aicināt nākamo ministru prezidentu, un tad jau tad līdz galam šis modelis koalīcijā topošajā tiek slīpēts. Kāda tur tā algoritms kāds sanāk? Galvenais ir panākt darbaspējīgu valdību, darbaspējīgu koalīciju. Un tādēļ ministra prezidenta nosaukšana, ministra prezidenta kandidāta nosaukšana būs procesa beigās, nevis sākumā. Katrā ziņā šim sarunu procesam ir jābeidzās ar darbaspējīgu un reformu orientētu koalīciju. Un, protams, es arī šajā sarunā savus uzstādījumus došu. Jūs mūsu šīs sarunas laikā jau vairāk kārt minat vārdu reformas. Tas ir tas, ko jūs sagaidat no nākamās valdības. Sakiet, lūdzu, trīs būtiskākie darbi, trīs uzstādījumi no jums, no valsts prezidenta, ko jūs sagaidat no nākamās valdības. Ko jūs arī pārnāsiet šodien? Vispirms es gribētu redzēt ekonomisko reformu un patiešām nopietnus plānus, kādā veidā mēs varētu transformēt, pārveidot mūsu ekonomiku tādā veidā, lai tā vairs neatpaliek, bet tā attīstās ātrāk nekā abās Baltijas valstīs, Igaunijā un Lietuvā, jo mēs pat labāk atpaliekam. Tā ir struktūrāla reforma nepieciešama. Tur tiešām ir ļoti nopietni jāpiestrādā un jāapņemās to īstenot. Otra lieta ir zinātne, tehnoloģija, jo zinātne un tehnoloģija ir tiešām pamats attīstībai. Tas ir galvenais. Bez tā, ja mums, mēs vienmēr vārdot, visi partijas ir teikuši, jā, zinātne un tehnoloģija darbos, tur ir diezgan maz izdarīt. Es gribu redzēt par tiešām nopietnu reformu programmu zinātnē un tehnoloģijā, kas to padarīts tiešām par
ātri attīstoši un spējīgi. Un trešais, protams, ir mūsu sabiedrība, sabiedrības saliedēšana ap latviešu valodu, ap latviešu kultūru, vienota latviešu, vienota skola latviešu valodā, lai mēs varētu pārvarēt šo padomju koloniālisma mantojumu, kas mums joprojām traucē. Teiksim, bet ir, protams, vēl citi punkti, bet ja jūs man prasījāt šos trīs, tad es jums to tagad nosaucu. Un sarunas noslēgumā, prezidenta kungs, ja es jūs izaicinātu šobrīd uz derībām, vai tuvākā mēneša laikā jauna valdība tiks izveidota? Es teiktu tā, ir diezgan liela varbūtība, bet 100% to es neteiktu. Katrā ziņā oktobris ir darba mēnesis jaunievēlētajai Saeimai, jaunajām frakcijām sagatavot pamatus katrā ziņā jaunajai koalīcijai, un tad, kad tā finalizēsies, tad es ceru, ka tas varētu būt jau novembra mēnesis. Katrā ziņā to nevajag ievilkt. Es domāju, ka tās partijas, kuras ir koalīcijas spējīgas, es uzsveru, kuras ir spējīgas būt koalīcijā, tās to arī saprot un tās patiešām ķersies pie darba.